Re, viss ēters ir te! Lai arī ne bez diskusijām, Saima vakar noteikusi steidzamību un konceptuāli atbalstījusi grozījumus valsts pārvaldes iekārtas likumā, kas paredz iedzīvināt topošās koalīcijas ieceri par ministru biedru amatiem. Tāpat zaļā gaisma dota jaunās klimata un enerģētikas ministrijas izveidošanai. Cik pamatot ir šie plāni opozīcijas ieskatā un kā ir sācies parlamenta komisija darbs, kuru vadītāja līdz galam izraudzīt tikai vakar. Uz interviju mums pievienojas Saimas deputāts no ZZS Armands Krauze. Labrīt. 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 Par Saeimas komisiju veidošanu sāksim ar šo parlamenta darba tad fundamentālo iezīmi. Izskatās, ka opozīcija arī diezgan daudz teikšanas, arī koalīcija, var teikt, elpa būs pakausī, vajadzēs diezgan disciplinēti darboties. Kā jūs, ZZS, domāju, cik spēcīgi jūs jūtaties šajā komisiju starta brīdī? Jā, mēs vispār ZZS jūtās spēcīgi, jo mēs esam ieguvuši otru labāko rezultātu vēlēšanās, bet attiecībā uz komisijām, man liekas, ka tas ir tāds normāls demokrātisks process un sastāvdaļa, ka vienmēr, arī vēsturiski skatoties, tā ir tradīcija, ka atsevišķa komisija vadība tiek nodota opozīcijas partijām. Tā ir bijis, un mandāta ētika komisijas ir vadījusi opozīcija un dažs cits, un tāpēc šoreiz šī Latvijas Republikas Saeimas tradīcija tiek turpināta, un tas, man liekas, ir pareizi, jo komisijas vadītājs, viņš ir vienkārši priekšādātais, kas organizē darbu, kas vada sēdes, un protams, kā komisija lems, tā kā vairums deputāti lems. Var teikt, dabūjāt, ko gribējāt, vai gribējāt kaut ko citu, vai kaut ko vairāk no tā, kas pašlaik izskatās komisijas salikumā? Protams, kā līdz komisiju vadības apstiprināšanai bija sarunas dažādos līmeņos, un es teiktu, ka tas ir labs saruna rezultāts, un šī gadījumā tiešām topošā koalīcija parādījusi, ka viņi vairāk demokrātiski un attiecās arī pret opozīciju, kā pret politiskiem spēkiem, kur viedoklis jāuzklaus. Skaidrs, ka sarunas visdažādākajos līmeņos turpināsies visu Saeimas darbu par jautājumiem, kas tiks lemts ZZS. Kāda veida tad opozīcijas spēlētājs būs? Vai arī, tāpat, kā jūs teicāt, demokrātijas būs vairāk, ieklausīsies, atbalstīs vai vairāk principiāli stāvēs pret pozīcijas lēmumiem? Ir jautājumi, kur mēs neapšaubām atbalstam, un mēs arī esam vēsturiski tā darījuši un atbalstījuši arī koalīciju, tīpaši, ja viņi vērsti uz to, lai palīdzētu iedzīvotājiem, lai būtu labāk, ja? Bet ir jautājumi, tā kā piemēram vakar, kur mēs nekādā gadījumā nebijām gatavi atbalstīt jauns ministrijas veidošanu vai šos ministra biedrus. Tā kā man liekas, ka arī vakar varēja redzēt, ka ne tikai ZZS, bet es teiktu par visu opozīciju, šīs debats bija daudz konstruktīvāks, viņas bija par to, par ko arī bija, par to saturu, par šiem te biedriem, par šiem te ministrijām, un mazāk bija daļurnības, kā tas bija iepriekšējā Saeimā, kur mēdz runāt par visu ko un ne tikai par to, kas ir darba kārtības punktā. Šis racionālisms jau tāda cerīga iezīme, varētu teikt, lai parlamentārais darbs arī risinātos konstruktīvi. Kas tāpēc ir ar jūsu argumentiem? Es saprotu, pret, ka tur par diezgan daudz, kas nav, attiecībā uz jaunās ministrijas izveidi. Izskanējis gan, protams, arī no jaunās vienotības puses, ka tas ir nepieciešams, lai jau šobrīd atsevišķos resoros nobīdītās tēmas, kas ir konkrēti vides politika un klimats, un lai tam būtu sava atsevišķa specifiski saturošu ministriju. Tur ir bijuši vairāk paziņojumi no Kariņa, ja tā paskatās. Tas sākotnējo oktobrī faktiski jau tika paziņots par šo ministriju. Tur bija teikts, ka Latvijai ir vajadzīga enerģētiskā neatkarība, kas neapšaubām ir vajadzīgs, ja, un ka šī ministrija palīdzēs. Tad, protams, par šiem klimatu mērķiem. Mūsu skatījumā Latvijā jau ir tātad jau pietiekoši daudz, ir ieskaitot premjeri 14 amati. 14. Tagad nāks klāt vēl viena ministrija, tātad kopumā būs 15 plus šie valsts ministri. Noteikti, ka to varēja izdarīt arī esošā ministra kabineta ietvaros. Te ir runa par funkcijām, par pienākumu pārdalu. Otrakārt, par enerģētisko neatkarību jau vajadzēja strādāt līdz šim. Tas bija skaidrs. Arī pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā attiecībā uz klimata mērķiem un visu tur ir darbs notiek līdz šim. Tad tā ir faktiski ir tieši vadības organizēšana, cik efektīvi viņi, cik nav. Acīm redzot, līdzinējā ministra kabineta vadība tomēr nebija efektīva. Bet vēl viens būtisks salīdzinājums, ka ja mēs tā skatāmies uz šo skaitu. Latvijā šobrīd ir apmēram 1,8 miljonu iedzīvotāji. Un es paskatījos vēsturiski, kad Latvijā bija 1,8. Pirmās brīvvalsts laikā tas bija apmēram ap 1925. Gadu. Un tad es paskatījos, cik toreiz bija ministra kabinetā locekļi. Bija 10. Pirmās brīvvalsts laikā gan arī bija Saeima, kura konstruktīvi strādāt gan drīz vai nespēja bieži vien un bija ārkārtīgi daudz dažādu problēmu.
Runājam par šodienu. Runājam par šodienu un par vēl viens jautājums ministru biedri. Arī ļoti tāds polarizēts jautājums, kas ārkārtīgi sašķeļ sabiedrību. Tie viedokļi ir visdažādākie. Ministru biedrs kā tāds vispār var būt iegūms valdības darbam ZZS skatījumā? Es domāju, ka nē. Tad ir jāpārskata arī esošie amati. Un jūs man teicāt pa vēsturi neskatīties, bet tieši likuma anotācijā ir ierakstīts par 20. gadiem, 20. gadsimta, laikam 26. gads tur ir minēts, un likums tā gada, ka tie biedri, ja tajā laikā bija, ja, nu tad faktiski ne jau mēs atgriežamies, bet tie, kas piedāvā šos likums, atsaucās gandrīz 100 gadus vecā vēsturē. Viņi atsaucās, un tas, ko, kāpēc es arī to pieminēju tādā kontekstā, ka toreiz jau Latvijā iedzīvotāji bija tikpat, Latvijas teritorijas taču bija lielāka, mums bija Abrene, un komunikācija mums nebija nekāda digitālie risinājumi, toreiz visi rakstīja ar roku un tā tālāk, un varēja tikt galā tātad 10 ministrijas plus viens biedrs tajā laikā bija. Bet kā jūs esat sapratuši šo ministra biedra izveidošanas motivāciju? Nu, droši vien kaut kas jums ir skaidrs, ko jūs arī noraidāt, bet Kā jūs izpratāt? Es varu pateikt savu personīgo viedokli. Es biju parlamentārais sekretārs gan zemkopības ministrijā, gan arī ministra prezidentam. Un es uzskatu, ka parlamentārā sekretāra pienākums varēja pildīt šobrīd deputāti bez papildus samaksas. Tā kā saņem deputāta algu un arī pildi šos pienākumus. Kas būtu ļoti normāli. Un, ja grib veidot kaut kāds biedrs vai ko, mēs tad likvidējam šo naudas, tā teikt, budžeta kabatu, ja? Un vienkārši amatu atstājām, bet bez naudas. Un tad mēs varam veidot biedrus vai kaut ko, respektīvi neradot papildus izdevumus iedzīvotājiem. Jo kāpēc es arī minēju to iedzīvotāju skaitu? Latvija jau, nu mēs esam tik daudz nodokļu maksātāji, cik mēs esam. Un vienkārši katras jaunas institūcijas veidošana ir no, nu, sloks mums visiem. Ja mēs ar citu likvidēt kaut kādas divas institūcijas vai divus amatus, tad mēs varam veidot jaunu. Kaut ko likvidējam un veidojam jaunu, nevis veidojam tik plašāk, un nu, jūs un es un mēs visi maksāsim ar vien vairāk par to, ir šie amati. Un vai viņi dos rezultātu? Ja Kariņa kungs pateiktu, būs biedrs un katrs biedrs pienesīs, piemēram, Latvijas valstī 10 miljonu. Izveidosim jaunu ministriju, pienesīs 100 miljonu gadā. Nu tad jā, tad būtu kaut kāds rezultatīvais rādītājs. Tagad viņš gan saka, ka varēšu tikpat labi šos biedrus arī tikpat ātri likvidēt, cik izveidot. Bet viņš pa jauno ministriju saka, ka mums būs tad klimata tur mērķi sasniegti un būs enerģetiskā neatkarība. Nu tas klimata mērķis, nu kā to var izmērīt? Jā, mēs tā izdarīsim to, ko Eiropa teiks. Nu, ja viņš pateik, būs 100 miljonu gadā, tad ir skaidrs. Ja mēs runājam par topošo ministru kabinetu, un tā skaidri vēl tas nav iezīmēts, bet dažādas personālijas ir izskanējuši no tā, kas ir izskanējis publiskajā telpā. ZZS redzējums par to, kā veidojas nākamais ministru kabinets? Nu, šī gadījumā faktiski pareizākais un tas Latvijas valstī labākais būtu, ja oktobra laikā jau ministra kabinets būtu sastādīts, Saeima nodod zvērastu un vienā no pirmām sēdēm arī apstiprināt ministra kabinetu. Mums jau tagad darbotos ministra kabinets, kurš strādāt pie nākamā gada valsts budžeta. Tas būtu tas labākais scenārijs. Nu, šobrīd tā veidošana viņa stipri iebuksējusi, un es teiktu, ka tas, nu, ne tikai ZZS skatījumā, es domāju, lielāko daļu iedzīvotāju skatījumā tas nav pieņemam, tāpēc ka mums daudz lietas aizkavēsies, attiecībā uz budžetu būs tehniskais budžets, un, nu, un šo jau var nosaukt, es teiktu, jau nu, būs 2 mēneši tūlīt. Jau, nu, ja mēs, mums jāskaita ir no vēlēšanām. Nevis. Kur jūs no malas tos iemeslus saskatāt šajā aizkavēšanās? Vai tas būtu emocionāls kaut kādas pretstāvis vai ideoloģiskas personu viedokļu sadursmes? Kā jums šķiet? Nu, tur ir cīņa par amatiem un nu, tātad šī gadījumā par jomām, jo nu, man liekas, ka no malas skatoties, tomēr tas lietas netiek normāli pārunātas koalīcijas sarunās un iznāk ārā vienotību un pasaka, būs šādi, un tad tie pārējie vai to pieņem vai sāk protestēt. Nu, šī gadījumā man liekas, ka vienotība jūtās kā uzvarētājs. Viņi ir iegūstis vairāk mandātus, bet nu, viņiem nav 51 balss. Un līdz ar to es teiktu, ka ir pārāk liela augstprātīga no vienotības puses un pārāk daudz intereses, ko diemžēl nevar salikt kopā. Un tā ir cīņa pamatiem. Sarunas noslēgumā, bet es lūkšu pavisam īsi, vai Zaļo zemnieku savienībai ir konkrētas idejas un pavisam konkrēti priekšlikumi, ja tādi ir, tad es lūkšu tos arī minēt. Kas šobrīd būtu darāms, lai nepieļautu elektroenerģijas tarifu tālāku kāpumu? Jā, mēs starp citu sagatavojam Saeimas lēmumu un tas, mēs redzam, ka tur ir komplekss. Protams, ka vispār nedrīkstē runāt par kaut kādu tarifu celšanu.
jo tarifu celšana, ko tagad tā kā mēģinās apstādināt vai samazināt, tas jau, saprotiet, nāk pie šīs situācijas tālāk. Tas, ko mēs esam teikuši attiecībā uz elektrību, mums jāskatās, kā citās valstīs notika. Nu, kaut vai mums bija piemērs, ka līdz noteiktiem centiem maksā iedzīvotājs, vienalga, cik viņi ir, un tālāk valsts kompensē no visa tā, kas ir virs. Piemēram, Norvēģijas piemēram 80% kompensē, 20% jāmaksā pašiem, bet tas attiecās pilnīgi horizontāli uz visiem. Un līdz ar to mums ir priekšlikumi, tādi kā šie vairāki, bet te jāskatās kompleks, jo nu, es teiktu, te ir visām ministrijām kopā jāstrādā. Jūs saprotiet, ka Augstpirguma tīkli vieniem, tas ir tiem speciālisti apakšā. Ir mums arī speciālisti un mums ir priekšlikumi, bet tikai kopā strādājot. Un to var izdarīt valdība, un tāpēc bija šis ZZS arī lēmuma projekts saimai iesniegts, kuru, diemžēl, noraidīja, ka pie tā jāstrādā ministra kabinetā.